Re, viss ēters ir te! Mūsu ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs vakar raidījumā šodienas jautājums sacīja, ka iespējamība par agresīvām darbībām no Krievijas puses pret Ukrainu ir ļoti augsta. Situācija ir nopietna, sacīja ministrs, pieļaujot, ka varētu būt runa ne tikai par militāru uzbrukumu, bet arī hibrīdu uzbrukumu. Tas, kas tagad notiek, tas ir tāds savā ziņā nervu karš. Dažāda veida darbības. Mēs runājam šobrīd par šo te uzbrukumu Ukrainas informācijas sistēmām. Mēs runājam par to, ka faktiski Krievijā tiek mobilizēti rezervisti. Mēs redzam, ka no dažādiem reģioniem Krievijā, kas ir attāli no Krievijas rietumu centrālajiem rajoniem, tiek pārsviest militārā tehnika. Mēs redzam, ka Krievijas kuģi ienāk Baltijas jūrā. Manuprāt, šobrīd tas ir ar divējādu mērķi. Pirmkārt, radīt spriedzi, radīt bažas, izdarīt spiedienu, protams, gan uz NATO, gan uz sarunvežiem no mūsu puses, gan arī, protams, pret pašu Ukrainu. Otra lieta ir tāda sajūta, ka pašlaik joprojām lēmums Kremlī, ko darīt tālāk, nav pieņemts, bet tiek paturēta rīcības brīvība. Un pat, ja mums izdosies izvairīties no visu briesmīgākiem scenārijiem, manuprāt, mums ir jāpierot pie tā, ka savā ziņā šāda pastāvīga spriedze, sīkas provokācijas būs tā jaunā normalitāte Eiropā. Varbūt daudz, kas ir pieredzējuši augsto karu, to vēl atcerās no tā laika pretstāvis.